Labrīt, kolēģi! Jā, šorīt pie mums ir ieradusies Kāzu un banketu grupas Zuši, un viņiem pievienojies klāt arī reperis, Kāzu reperis Reinis Raga. Es domāju, labrīt, puiši! Labrīt, dāmas un kungi! Labrīt, Latvija! Labrīt, visi mīlnieku dienā! Nu, beidzot, tas Valentīns ir ieradies, un mēs ceram šo rīt iezvanīt ar kārtīgu devu mīlestības. Jā, bet es pieņemu, ka varbūt skatītāji šobrīd pēta jūs un domā tā, vai tik šie puiši nav redzēti kādā citā grupā tā varētu būt? Jā, agrāk mēs bijām baigie razbainieki, un tad, kad man nebija vēl 40. Tad, kad bija vēl zilais valis. Tad vēl bija zilais valis, tad vēl bija dziesma Dagmāra Krokodils. Tā kā mēs esam tie paši vēži ar nosaukumu Double Face Deals, bet nu jau 10 gadus mēs spēlējām, kādu pareizi mūs pieteica, kāzās un banketos ar kolektīvo nosaukumu Zuši. Un jā, jums ir pievienojies Reinis. Nu, kā jūs satikāties? Cik ilgi jūs ceļi jau ir krustojušies? Un vai jūs plānojat arī tālāku sadarbību kopā? Nu, bija tā, ka es domāju ilgi, ar kuru varētu uztaisīt tādu dziesmu par mīlestību. Jo katram reperim vajag vienu dziesmu par mīlestību. Un vienīgais mūziķis telefonā, kas man bija Marka. Viņam nebija citu kontaktu vienkārši saglabāt. Jā, un es domāju, pazvanīšu viņam, pajautāšu, ko tu saki. Un šis tāds saka, nu, Slidenā reperi kaut ko taisīt. Tie reperi tik ātri runā un skaita, ka es nesaprotu, pa ko viņi dziesmā citreiz vispār dzied. Man ir jāpalēnina tās temps, lai es saprastu, ko tie reperi citreiz dzied. Bet Ragam sanāca, mums sanāca normāli saslēgties. Es sapratu, pazvanot, ko viņš man teica. Es esmu lēns reperis vienkārši. Jā, un mēs pacēlām augšā no mūsu Double Face Deals albuma studijas dziesmu mīlestību, ko mēs savulaik nebijām izdevuši kā singlu, ja? Un tā Raga nāca ar šādu foršu kāzu reperis tādu piedāvājumu, ka kāzu grupa ar kāzu reperi varētu sadoties ne tikai rokās, bet arī balsīs. Jā. Tad sanāk, ka Reinis jums ir palīdzējis šo te veco dziesmu varbūt modernizēt, vai arī jūs paši esat vēl pielikuši kādu pirkstu un kaut ko pamainījuši vairāk? Nu, man tā liekas, mēs paši jau esam pietiekami moderni, ja? Un, bet noteikti viņa aura ir kā debes mannā brokastīs. Un te viņam līdzi uz visām kāzām? Nu jā, es braucu uz ēšanu līdzi, tā ir galvenā mana sastādaļa. Mūsu grupā ir Viktors vēl, kas ir kāzu somelijē, mēs viņu tā varētu pieteikt šodien, jo... Un arī basists grupā. Tā kā, principā, mūsu galvenais uzdevums ir pārbaudīt galdu, par to noziņot visai pasaulē Markas Instagram storijos. Nu, un arī kaut ko bišķiņ parapot. Par tiem tālākajiem plāniem vēl īsi runājot, jūs plānojat atmodināt visas vecās dziesmas no albumiem? Nu, es domāju, tas būtu varbūt pāragri un drosmīgi šobrīd teikt. Nu, redzēsim, ko domā Latvijas tauta izdzirdot šo dziesmas versiju, nu, mazliet atsvaidzinātākā versijā un pantos tur ātri mums Raga runās. Bet, nu, kur vēl labāk dziesmas, nu, tā kā iešana tādā gaisā, jā, pie dāmām, kā Valentīna dienā, es domāju, ļoti forši. Es teiktu pie visiem mīlētājiem. Šī dziesma iet pie visiem mīlētājiem visā pasaulē. Un, manuprāt, šī ir viena no tādām labākām bildinājuma dziesmām, jo tur tie vārdi tirlīdam, ļoti labi raksturo to sajūtu, ka tu sēdi pie galdiņa, restorāns, pirmais randiņš, tauriņa vēderā. Un tās sajūtas ļoti labi apraksta tieši, manuprāt, šie te vārdi dziesmā. Man atkal no tās dziesmas patīk vārdi, jū taču mai tralalā, mai ding, ding. Ding, ding, dong, jā. Nu, kas jā, ir kas, kuram galvenas jautājums? Jā, mums katram ir. Tāpēc mēs šodien 2 metri attālumā esam, jā, jo katram bišķi tomēr tas savu gaumu. Nu labi, tad es ļaušu arī citiem ieklausīties un izvēlēties savus mīļākos vārdus no dziesmas. Vārds jums. Ei, DJ! Tu esi manā mīlestībā, es tava prieka asarā. Mīsters Raga iet un dod virsu lecīt. Ei, manā acu priekšā ir bilde, kuru vēro ilgi. Melna klei, seksa pils, restorāns, vestibils, palago sarkana lūpkrās. Kur pazudusi meitene, sakiet lūdzu kāds, ajajā, kam negadās. Un tu esi manā mīlestībā, es tava prieka asarā. Tu
Joris Fonsetiņš. Romantiks reibumā grib noskaidrot, ko bēbe māk. Izskatās, ka šovakar viņš viens uz mājies, jo baigi garšo piedzerties. Mīlestība. Un tas, ej, pie televizora ekrāniem, visi kopā. Tava prieka asara, Jāni un Ilze, Jāni nodzied Ilzei. Tu esi mana mīlestība, es tava prieka asara. Raga, dod vecīt virsu, parādi. Ej, el veči, saņemās veces lūras jau kā kanibāls. Un vienalga tevi doktora grāds, vai tu esi ugačaka tāds. Tevi ir sirds, nesaprot kāds nāks, kāpēc tā tukši kā detiels bārs. Un vispār, kur ir tavs iedu plēpus, pasaki, ka tu viņu mīli dieva dēļ. Tu esi mana mīlestība. Tu grupa Kāz reperis. Paldies. Kas par enerģiju, bet mani mīļākie vārdi laikam ir tu esi mani